Pienācis laiks iemācīties nospēlēt mažoru un minoru gammas divās oktāvās, nelietojot brīvās stīgas. Lai varētu šīs gammas pielietot brīvi un ērti improvizācijā, iemācīsimies dažus riktīgi foršus vingrinājumus. Do mažoru gadījumā mēs spēlēsim 7. pozīcijā, bet mēs sāksim ar noti do uz 8. lādes 6. stīgas, un tālāk katrs pirksts būs atbildīgs par savējo lādu. Rādītāja pirksts par notīm 7. lādes, vidējais par notīm 8. lādes, zeltnes par 9. lādu un mazais pirkstiņš par 10. lādu. Tātad do mažors divās oktāvās, nelietojot brīvās stīgas. Pievēršam uzmanību, lai kreisās rokas pirksti maksimāli maz celtos kaut kur gaisā. Jo tuvāk viņi ir stīgām, jo labāk. Un uz atpakaļ. Kad trenējamies, mēģinām panākt, lai visas notis skanētu ritmiski. Ieslēdzam metronomu, iemācāmies nospēlēt perfekti tīri, lēnā tempā. Un, kad lēnā tempā mums viss izdodās, tad mēs varam pamazām arī palielināt metronomu tempu. Divas mediātoru tehnikas, kādas mēs varam lietot. Pirmā ir alterētais pikings vienreiz uz leju, vienreiz uz augšu, vienreiz uz leju, vienreiz uz augšu un tā visu laiku. Otra tehnika savukārt ir ekonomiskais pikings, kad mēs spēlējam pārējot katru nākamo stīgu tādā virzienā, kādā mums tajā brīdī ir ērtāk. Tad tas būtu sākumā. Būtībā tas būtu tieši tāpatās kā alterētais pikings, bet pēc tam pārējot uz 4. stīgu, mēs gan iepriekšējo notas 5. stīgas nospēlējam virzienā uz leju, gan arī nākamo notas 4. stīgas virzienā uz leju. Un tad uz augšu un uz leju un atkal uz leju pārējot uz 3. stīgu. Uz augšu, uz leju un pārējot uz nākamo stīgu atkal uz leju, uz augšu, uz leju. Un tā. Un pēc tam uz atpakaļ spēlējot šo te pašu gammu. Mēs savukārt spēlējam pārējot uz 3. stīgu arī uz leju un atkal uz 4. stīgu uz leju. Tā kā kopā. Ekonomiskais pikings ir alterētā pikinga un sweep apvienojums. Un, kad mēs esam ļoti daudz reizi šo izspēlējuši metronomu un mums šādā tempā viss sanāk ļoti labi, tad mēs pamazām kāpinam tempu arvien ātrāk un ātrāk, līdz varam mierīgi nospēlēt šādā tempā. Un tā foršā lieta ar šīm te gammām ir tāda, ka, ja piemēram mums jāspēlē kāda kompozīcija nevis do mažorā, bet gan si mažorā. Viss, kas mums jāizdara, mums vienkārši jāspēlē tieši tāpat gammas aplikatūra, tikai sākot ar notas si, kas ir pa lādu zemāk. Ja, piemēram, vajag lā mažoru, tad mēs spēlējam tieši to pašu aplikatūru, sākot ar notu lā. Un, ja vajag sol mažoru, tad no 3. lādes. Un šādi mēs izmantojot vienu to pašu aplikatūru varam spēlēt šo te gammu visās 12 iespējamās tonalitātēs. Mums nav jāmācās nekas no jauna. Šo te pašu gammu mēs varam pielietot improvizācijās un arī lasot dažādas vingrinājumus, etīdes vai skaņdarbus no lapas. Tātad esam iemācījušies nospēlēt do mažoru, respektīvi baltos klavieru tāstiņus uz ģitāras šajā aplikatūrā. Iemācīsimies nospēlēt tagad paralēlo
minoru tonalitāti, tātad lā minoru. Šo aplikatūru mēs sāksim spēlēt 5. pozīcijā, tātad no 5. lādes, no nots lā uz 6. stīgs. Ir 2 dažādi varianti, kā spēlēt lā minoru. Es parasti lā minoru spēlētu šādi. Tagad nākamā nota Si. Mēs spēlēsim nedaudz pastiepjot mazo pirkstiņu līdz 9. ladē. Un tālāk mēs turpināsim kā ierasts. Un tieši tādā pašā veidā arī uz atpakaļ. Lēnā garā trenējamies metronomu. Katru nākamo reizi varam pa 1 BPM palielināt tempu. Līdz ar laiku jau brīvi varam spēlēt šādā tempā. Es lā minoru parasti spēlēju šādā veidā, bet vēlāk uzzināju, ka patiesībā daudz ģitāristi spēlē nedaudz citādāk. Nevis stiepjot mazo pirkstiņu līdz 9. ladē, bet gan pozīcijas maiņu, kas daudzprāt ir vienkāršāk. Tātad līdz notīs Si mēs spēlēsim visi tieši tāpat. Un tagad Si mēs spēlēsim šeit 4. lādes, tātad šajā brīdī mēs nomainam pozīciju, pārējām uz 4. pozīciju. Un pēc tam, ejot uz 2. stīgu, mēs vēlreiz mainām pozīciju, atgriežamies 5. pozīcijā. Lai vieglāk būtu sapratams, nospēlēšu vēl vienreiz. Un uz atpakaļ spēlējot, šeit mēs 7. lādu, tātad notrēs spēlēsim jau ar mazo pirkstiņu. Un tālāk noti lā uz 4. stīgas mēs spēlēsim jau ar 3. pirkstu. Nu, varbūt tās nodemonstrēšu vēlreiz virzienā uz leju, tā lai būtu vieglāk saprotams. Pozīcijas maiņa. Pozīcijas maiņa. Un pēc tam pamēģinam tieši to pašu nospēlēt jau arī drusiņi raitākā tempā. Un tieši tāpatās kā do mažāra gāmas gadījumā, arī šeit, ja gadījumā mums ir vajadzīgs nospēlēt nevis lā minoru gāmu, bet gan, piemēram, sol minoru gāmu, tad mēs spēlējam tieši to pašu gāmas aplikatūru tikai no notas sol. Ja, piemēram, mums vajag nospēlēt do minoru, nevis do mažāru, tad mēs spēlējam tieši šo te pašu gāmas aplikatūru tikai no notas do. Un tādā garā. Bieži vien mūzikā mēs spēlēsim nevis dabīgo minoru, kādu mēs tikko iemācījāmies, bet gan harmonisko minoru, kas nozīmē to, ka 7. nots, 7. pakāpe ir paaugstināta pa pustoni, jeb 1 ladu. Pamēģināsim izskaitīt pēc kārtas, kura pakāpe tad mums ir jāpaukstina. Tad 1, 2, 3, 4, 5, 6 un tagad esam nonākuši līdz 7. Tātad spēlējam šo notu pa ladu augstāk. Pēc tam mums jānospēlē notas Si. Tāpēc es ieteiktu šeit taisīt pozīcijas maiņu, pāriet uz 6. pozīciju. Un pēc tam 7. nākamā pakāpe mēs varam nospēlēt šeit, jo mēs varētu arī šeit
tas tā varbūt tās neērtāk būtu. Nu, droši vien tā var iemācīties, bet, realitātē spēlējot solo varētu būt diezgan, bieži sanāk nokļūdīties netīšām tas mazais pirkstiņš kaut kā tur nospēlē netīri noti, tāpēc es ieteiktu šeit vēlreiz taisīt pozīcijas maiņu un pāriet uz 4. pozīciju. Sanāk, mums taisīt 2 reizes pozīcijas maiņu, bet visādi citādi tā aplikatūra viņi nav neērti. Viņi varbūt tās pie viņas nedaudz jāpierod, bet ļoti skaisti skanoši gama, tāpēc ir vērts iemācīties. Līdzīgi kā iepriekš spēlējam ar metronomu, sākumā lēnā tempā, pēc tam pakāpeniski tempu pātrinam, līdz varam nospēlēt mierīgi vēsā garā šādā tempā. Tomēr, spēlējot ātrākā tempā, 2 reizes šajā gammā mainīt pozīciju, varbūt ļoti neērti solo laikā. Tāpēc ir vēl viena aplikatūra. Tātad šeit mēs spēlējam ar 2. pirkstu un 3. nemainot pozīciju. Un mainīsim pozīciju tieši šeit pārējot uz 3. stīgu. Tad mēs pārgājām 4. pozīciju un arī nākamās notas mēs nospēlējam 4. pozīcijā. Tātad 6., 5. un 4. stīgu mēs spēlējam 5. pozīcijā, bet 3., 2. un 1. stīgu mēs spēlējam 4. pozīcijā. Un šādu aplikatūru gan vēsā mierā var iemācīties spēlēt ātrā tempā. Un tad ir vēl viena minora skaņkārta, kur ir ļoti skaista un kur būtu baigi forši iemācīties, tas ir melodiskais minors. Un melodiskajā minorā mēs paaugstinām gan 6., gan arī 7. pakāpi. Un savulaik, kad es mācījos šo skaņkārtu, man likās šausmīgi neērti. 2 notis jāpaaugstina, kā lai to atcerās, un aplikatūras arī, kaut kā spēlēt, cik ilgi grib, kaut kā, negāja iekšā galvā. Un tad sāku par šo skaņkārtu domāt citādāk. Ja mēs salīdzinām melodisko minoru ar vienkārši lā mažoru gamu, un ja mēs tagad salīdzinām notis, kādas būtu melodiskajā minorā, izrādās, ka vienīgā nots, kas izmainās, ir nots do. Tātad, ja lā mažorā mēs spēlējam do diezi, tad lā melodiskajā minorā mēs spēlējam do bekaru, jeb, parasto do. Un man liekas, ka diezgan ērti ir spēlēt šo te gamu tā, ka nevis šādi, bet gan šādi. Tātad do spēlēt nevis uz 6. stīgas, bet gan uz 5. Un attiecīgi mēs sākam ar 2. pirkstu uz notas lā, mazais pirkstiņš, pēc tam do. Pēc tam šī te atkal būs 3. pakāpe nots do, kur tad mēs spēlēsim nevis do diezi uz 6. slādes, bet gan do uz 5. Un pēc tam atkal viss tālāk kā lā mažorā. Tad. Un, protams, arī šis variants
ļoti ērts un pilnīgi lietojams. Jūs varat paši izvēlēties, kurš jums patīk labāk. Un tātad nospēliet pozīcijas maiņu, ejot uz 4. stīgu. Tad šeit spēlēt 5. pozīcijā. Un šeit mēs varam uztaisīt pozīcijas maiņu. Nu, man pašam patīk šis variants labāk. Tāda sajūta, ka mazāk gāmas jāmācās. Ja zini jau mažāk gāmas aplikatūru, vienkārši vienu nots jāspēlē citādāk. Tad mēs nospēlējam melodisko minoru virsienā uz augšu. Un ģitāristi, kuri iepriekš spēlējuši varbūt tās vairāk klasisko ģitāru, viņi virsienā uz leju spēlētu uzreiz dabīgo minoru. Tā ir tā minora aplikatūra, kuru mēs sākām. Tajā pašā laikā džeza mūzikā situācijas, kad mēs pielietojam melodisko minoru, arī virzienā uz leju mēs spēlēsim tieši tās pašas notas. Tad ir klasiskais variants. Un tagad šeit ar pozīcijas maiņu virzienā uz leju mēs pārējām uz dabīgo minoru. Un džez variants, ka mēs neko nemainām, nospēlējam gan virzienā uz augšu, gan virzienā uz leju vienādi. Kaut kā tā. Atgriezīsimies pie dabīgā minora un mažora, kur mēs iemācījāmies pašā sākumā. Nākamais vingrinājums būtu šāds. Augšpējošā secībā nospēlēsim dabīgo minoru. Vēl mēs varam pievienot notu si. Un tad ar pozīcijas maiņu pāriesim pie do mažora aplikatūras un nospēlēsim do mažoru virzienā uz leju. Atkal si un pozīcijas maiņu uz notu lā. Tātad kopā. Tātad virzienā uz augšu un virzienā uz leju. Un tieši tādā pašā veidā pamēģinam do mažoru nospēlēt virzienā uz augšu un lā minoru virzienā uz leju. Un tādā veidā, improvizējot, mēs būsim spējīgi pāriet diezgan viegli no mažora gāmas uz minora gāmas aplikatūru. Tātad, piemēram, un pēc tam mēs varam mierīgi pāriet uz un atkal mēs varam pāriet uz mažoru. Un tādā veidā mēs varam, spēlēt stundām ilgi. Un atkal uz minoru. Vienkārši. Līdzīgi kā pentāniks mēs izspēlējām uz 3 un uz 4. Izspēlēsim uz 3 un uz 4 arī mažoru gāmu un minoru gāmu. Kā piemēru izmantosim joprojām do mažoru un lā minoru, ja baltos klavieru taustiņus, bet, protams, ka būtu vērts arī to visu izspēlēt arī visās 12 tonalitātēs. Sāksim to, ka mēs nospēlēsim pirmās 3 do mažoru pakāpes. Pēc tam mēs nospēlēsim 2., 3. un 4. pakāpi. Pēc tam 3., 4. un 5. pakāpi. Pēc tam 4., 5. un 6. Tātad visu laiku pakāpjoties pa vienu pakāpi uz atpakaļ.
un pēc tam uz atpakaļ. Un līdzīgi kā iepriekš, trenējamies šo ar metronomu sākumā ļoti lēnā tempā un tad pakāpeniski palielinot tempu. Un ātrākā tempā. Un uz leju. Nākamais solis ir iemācīties līdzīgu vingrinājumu, bet uz 4. Tātad mēs nospēlējam pirmās 4 pakāpes. Pēc tam mēs nospēlējam 2., 3., 4., 5. pakāpi. Pēc tam 3., 4., 5., 6. pakāpi. Pēc tam 4., 5., 6., 7. Un tā tālāk. Šeit, kad mēs esam ar mazo pirkstiņu nospēlējuši 2. stīgu, es ņemtu 3. stīga 3. pirkstu. Tā, man liekas, ir ērtāk nekā šī kustība. Un, kad esam tikuši līdz augšējai notī do, mēs varam sākot ar re spēlēt tieši to pašu, tikai uz atpakaļ. Pēdējo varam nospēlēt zemo si un pēc tam do. Pamēģinam visu vienā līdzinā ritmā, vidējā tempā. Tas ir vēl viens variants, kā mēs varam spēlēt. Mēs uz 2. stīgas varam spēlēt pozīcijas maiņu šādi. Tad mēs pārgājām uz 8. pozīcijas brīdi. Un tagad, spēlējot notas si uz 1. stīgas, mēs atkal atgriežamies 7. pozīcijā. Šādi tas skan
vidējā tempā, bet sākumā, ja jūs šo vingrinājumu vēl neesat īpaši daudz spēlējuši, spēlējiet šādā tempā, trenējieties un cenšieties panākt, lai katra skaņa skanētu tīri, skaisti, precīzi un visas notas tikt izspēlētas ritmiski, bez aizķeršanās. Pievēršam uzmanību labajai rokai, lai labā roka visu laiku spēlētu alterētajā pikingā. Varbūt arī pat šis temps bija nedaudz pārāk ātrs priekš sākuma. Sākumā varat spēlēt vēl lēnāk, jo, kad mēs iemācāmies izspēlēt lēni, precīzi un tīri, lēnā tempā, uzkāpināt tempu, nebūs problēma. Bet es nodemonstrēšu tagad, kā šis skan drusiņā ātrākā tempā. Kad šo esam iemācījušies, nākamais solis ir iemācīties nospēlēt to pašu minoru gammā. Sāksim uz 3. Pievēršam uzmanību tam, lai pirksti necelātos pārāk augstu gaisā virs stīgas, lai pēc nots nospēlēšanas katrs pirksts palikt joprojām savējā vietā, virs savējās ladas. Un mēs varam iet līdz notī si, un pēc tam ar notu do sākt mūsu ceļu lejup. Protams, ka mēs arī varam spēlēt šo pašu vingrinājumu arī izmantojot lā minoru gammu ar pozīcijas maiņu. Šajā gadījumā es teiktu, ka tad mēs pozīciju mainām līdz ko pārējam uz si. Un pēc tam tagad jau ir īstais brīdis atkal mainīt pozīciju. Un pēc tam ejot lejup. Šeit mēs varam mainīt pozīciju šādi. Tad no do uz si pāriet slaidu. Un trenējamies šo lēnā tempā, līdz mums viss sanāk tīri, precīzi un ritmiski. Un, kad tas mums izdodās, varam pamazām sākt kāpināt tempu pa vienam BPM. Protams, spēlēt ar metronomu, līdz mēs nokļūstam līdz, 120 vai pat ātrāk. Un pamēģināsim nospēlēt šo pašu uz 4.
spēlēts šādi, bet, protams, var arī pozīcijas maiņu. Un pēc notas si, sākot ar do, varam sākt spēlēt uz leju. Turpinam trenēties lēnā tempā, pamazām ar metronomu kāpināt tempu, līdz mēs jau varam nospēlēt. Un atpakaļ. Kaut kā tā. Vienkārši. Un līdzīgi kā iepriekšējā nodarbībā, sākumā spēlēsim šos vingrinājumus virzienā uz augšu minoru gammas aplikatūrā, un pēc tam spēlējot uz leju, spēlēsim šos vingrinājumus mažoru gammas aplikatūrā. Kopā tas būs šādi. Tātad uz augšu mēs spēlējam lā minoru. Un pēc tam uz leju do mažoru. Un tieši tādā pašā veidā uz augšu nospēlēsim do mažoru. Un pēc tam uz atpakaļ lā minoru. Un tieši tā pašu arī spēlējiet uz 4. Un uz leju mažoru gammu. Un samainot vietām mažoru un minoru gammu uz augšu, spēlēsim do mažoru. Un uz atpakaļ lā minoru. Iemācīsimies vēl daži brīnišķīgi foršas vingrinājumus. Tad, kā pirmo, izspēlēsim šīs gammas legato tehnikā. Tad ideja šāda. Mēs spēlēsim uz leju, un mēs nospēlēsim pirmo notu ar hammeronu, tad ar pull-off. Un tad nākamo notu mēs nospēlējam mediatoru. Tad uzsitiens, norāviens un spēlējam ar mediatoru. Līdzīgā veidā iziesim cauri visām pakāpēm virzienā uz leju. Varētu arī virzienā uz augšu, bet sākumā iemācīsimies virzienā uz leju. Tātad un ātrākā tempā. Un pēc tam tieši tāpatās izspēlēsim arī lā minoru gammu.
jā, dažas pakāpes es izlaidu. Ja jūs gribat, jūs varat iemācīties arī nospēlēt šīs pakāpes. Neizlaižot, es šobrīd mēģinu palikt vienā pozīcijā. Bet katrā ziņā jūs varat arī radīt paši savējos vingrinājumus, kuri skanēs nemazāk forši. Tad šis vingrinājums ātrākā tempā skanēs šādi. Jā, un vēl viens riktīgi foršs vingrinājums, lai nebūtu tā, ka mēs savās improvizācijās spēlējam tikai gāmu uz augšu, uz leju un tādā garā, iemācīsimies šādi. Tad pirmā pakāpe, trešā, otrā, pēc tam ceturtā, sestā, piektā un tādā garā uz nākamajām stīgām arī. Sanāk, mēs katrs stīgs spēlējam 3 notas. Kad mēs spēlējam mažoru gamu, viens variants būs pielikt klāt fā notu šeit, uz 6. slādes otrās stīgas, un tad atpakaļ. Otrs variants ir taisīt pozīcijas maiņu, tad mēs tagad pārējām uz 8. pozīciju un šeit spēlēt šādi pa 8., 10., 12. ladu. Iesaku iemācīties abos veidos. Nu lūk, un vēl viens vingrinājums būs šāds. Būtībā tāds pats, tikai apgriezts kājām gaisā. Uz atpakaļ tieši tas pats. Un mažoru gamā. Es droši vien, ka šeit lietot nevis alterēto picking, bet gan ekonomisko picking, bet, to es atstāju jūsu ziņā. Un vēl viens vingrinājums ir šāds. Tad mēs nospēlējam šādi, kā pirmajā variantā, un pēc tam uz nākamās stīgas otrajā variantā. Pēc tam tā viss cauri. Kad gamas ir apgūts, iemācīsimies nospēlēt dažādas intervālus uz ģitāras, un beigās iemācīsimies nospēlēt arī dažādas ļoti foršas vingrinājumus, tādas kā piemēram šīs. Mācīsimies intervālus no notas do. Pirmais intervāls ir prīma notas do, un vēl viena notas do. Tieši tajā pašā reģistrā atskaņot vienlaicīgi. Šādi te. Daudz vienkāršāk to būtu izdarīt, ja mēs to darītu, piemēram, no notas lā. Tad mēs spēlējam notu lā uz 6. stīgas un notu lā uz 5. stīgas, kas brīvi. Varam dzirdēt, ka jāpieskaņo bišķiņa 6. stīga.
Nākamais intervāls ir maza sekunde. Tā ir nots do un re bemol. Jeb. Starp 3. un 2. stīgu mēs šīs notas spēlēsim nedaudz citādāk. Šādi. Šādi ir maza sekunde. Tātad. Un. Nākamais intervāls ir liela sekunda. Tās ir nots do un re. Starp 3. un 2. stīgu šādi. Nākamais intervāls ir mazs tērts, kas ir pa pamatu arī minora akordam. Tās būs nots do un mi bemol. Starp 6. un 5. stīgu mēs šo intervālu spēlēsim šādi. Savukārt starp 3. un 2. stīgu šādi. Nākamais intervāls ir liela tērts, un tās ir nots do un mi. Tātad do un mi, do un mi. Starp 6. un 5. stīgu. Savukārt starp 3. un 2. stīgu. Mēs viņu varam tikpat labi nospēlēt šo intervālu, arī izmantojot tikai vienu pirkstu. Nākamais intervāls ir tīra kvarta. Tās būs nots do un fa. Šo intervālu spēlēt starp 6. un 5. stīgu mēs varam spēlēt arī ar vienu pirkstu tikai. Protams, tieši tāpatās arī spēlēt starp 5. un 4. stīgu, piemēram. Un savukārt spēlējot šo intervālu starp 3. un 2. stīgu, šis intervāls spēlējam šādi. Nākamais intervāls ir palielināt kvarta. Tās nots do un fa diezu. Starp 3. un 2. stīgu šo intervālu spēlēt šādi. Starp 5. un 4. savukārt šādi. Un ja mēs šīs nots nosaukt nevis pa do un fa diezu, bet gan pa do un sol bemol, intervāls skanētu tieši tāpatās, bet intervālu jau mēs saukt nevis par palielinātu kvartu, bet gan par pamazinātu kvintu. Pēc būtības tas ir skaņas augstuma ziņā viens un tas pats. Tātad pamazināta kvinta. Do un sol bemol. Nākamais intervāls ir tīra kvinta. Do un sol, starp citu pūt vējiņi, sākas tieši ar šo intervālu. Savukārt no 5. stīgas mēs viņu spēlējam tieši tāpat, bet savukārt starp 3. un 2. stīgu mēs viņu spēlējam šādi. Bet reizēm var gadīties, ka mums šo intervālu ir jānospēlē uz 6. stīgas un 4. stīgas, tad mēs viņu spēlēsim šādi. Bet no 3. stīgas savukārt šādi. Nākamais intervāls ir maza seksta. Tās nots do un la bemol. Šo intervālu mēs spēlējam šādi starp 6. un 5. stīgu. Būtībā tieši tāpatās arī starp 5. un 4. stīgu, bet ja mums gadījumā nepieciešams spēlēt starp 6. un 4. stīgu, tad mēs viņu spēlējam šādi. Savukārt no 3. stīgas mēs šo intervālu spēlējam šādi.
jeb šādi. 2 varianti. Nākamais intervāls ir liela seksta, tās nots do un la. Nākamais intervāls ir maz 7. Tad tās ir nots do un si bemol. Ja mēs šo intervālu spēlētu no 3. stīgas, mēs viņu spēlētu šādi. Liela 7 savukārt spēlējam šādi. Tās nots do un si. No 5. stīgas tieši tāpatās, un savukārt no 3. stīgas šādi. Un visbeidzot oktāva. Nots do un nots do oktāva augstāk. No 3. stīgas oktāvu spēlējam šādi. Vēl varbūt tās vērts pieminēt, ka ir tāds intervāls nona, kas ir sekundi pāri oktāvai, un maz nona būtu šāda. Tad tās nots do un re bemols pāri oktāvai, un liela nona do un re pāri oktāvai. Kā nākamo uzdevumu būtu vērts izspēlēt šos te dažādos intervālus gamu ietvaros. Tātad mēs nospēlēsim visas terces, kādas mums veidojās mažora gamā. No 1. pakāpes mums veidosies liela terce, no 2. pakāpes maza terce, no 3. pakāpes arī maza terce, no 4. pakāpes liela, no 5. pakāpes liela, no 6. pakāpes savukārt maza, no 7. arī maza, un tad mēs esam tikuši līdz 8. pakāpē, ja 1. pakāpē, kas atkal ir liela terce, un tādā veidā tas turpinās tālāk. Izspēlējot šīs notas pa vienai. Un pēc tam mēs varam šo vingrinājumu arī spēlēt virzienā uz leju. Tātad. Tātad līdzīgi kā mēs spēlējam gamas, arī šo mēs varam sākt ļoti lēnā tempā un tad pakāpeniski pātrināt tempu. Nu šeit uz 3. stīgas vai spēlēt ar pozīcijas maiņu, vai arī spēlēt ar mazo pirkstiņu. To es droši vien atstāšu jūsu ziņā. Katram cilvēkam rokas ir nedaudz atšķirīgas, un vienam varbūt ērtāk nospēlēt ar pozīcijas maiņu, otram bez. Godīgi sakot, es spēlēju kā kuru reizi. Patiesībā es pat iesaku visiem iemācīties visus iespējamos variantus, ja, protams, sanāk. Drusiņi ātrākā tempā šie vingrinājumi skan šādi. Un pamēģināsim šo vingrinājumu nospēlēt arī minora gamā.
un uz atpakaļ. Un ātrākā tempā. Un uz leju. Nākamais intervāls ir kvarts. Atgriezīsimies do mažora gamā. Tad do mažora gamā no pirmās pakāpes mums veidojas tīra kvarta, no otrās pakāpes tāpat, no trešās pakāpes arī tīra kvarta, un tikai un vienīgi no ceturtās pakāpes veidosies palielināta kvarta. Piektā pakāpe atkal ir tīra kvarta, sestā tāpat, septītā tāpat, un visbeidzot atkal pirmā pakāpe. Tātad apvienojot šo vingrinājumu kopā, tas skanēs šādi. Ātrākā tempā. Minora gamā mums no visām pakāpēm veidosies tīra kvarta, izņemot no sestās pakāpes. Sestās pakāpes mums veidosies arī palielināta kvarta. Tātad minora gamā šis vingrinājums skanēs šādi. Nedaudz ātrākā tempā. Nākamais intervāls ir kvints. Mažora gamā mums no visām pakāpēm veidosies tīra kvinta. Izņemot no septītās. No septītās pakāpes mums veidosies pamazināta kvinta, kuru mēs spēlējam šādi. Tātad kopā šis vingrinājums skanēs šādi. Un uz atpakaļ. Nedaudz ātrākā tempā. Un spēlējot kvints minora gamā, mums no visām pakāpēm veidosies tīra kvinta, izņemot no otrās pakāpes. Un uz atpakaļ.
nedaudz ātrākā tempā. Nākamais intervāls ir sekstas, un tad spēlējot sekstas mažoru gammā, no pirmās pakāpes mums veidosies liela seksta, no otrās pakāpes arī liela seksta, no trešās pakāpes maza seksta, no ceturtās atkal liela, no piektās liela, no sastās maza seksta, un tad no septītās pakāpes atkal maza seksta. Un atkal pirmā pakāpe, no kuras mēs spēlējam lielu sekstu. Un uz atpakaļ. Es lielu sekstu spēlēt ar abiem vidējiem pirkstiem. Mazo sekstu. Tieši, kad mēs spēlējam pa trešo, otro vai arī otro un ceturto stīgu ar pirmo un otro pirkstu. Minora gammā atkal mums no pirmās pakāpes veidosies maza seksta, no otrās pakāpes arī maza seksta, no trešās pakāpes liela seksta, no ceturtās pakāpes liela seksta, no piektās pakāpes maza seksta, no sestās pakāpes liela seksta, no septītās pakāpes liela seksta, un esam atkal pirmajā pakāpē. Un uz atpakaļ. Ātrākā tempā. Un kā nākamo intervālu izspēlēsim 7. Mažora gammā no pirmās pakāpes mums veidosies liela 7, no otrās pakāpes maza 7, no trešās pakāpes maza, un no ceturtās atkal liela, no piektās maza, no sastās maza, no septītās maza, un atkal pirmā pakāpe liela 7. Tātad liela 7 veidojas tikai un vienīgi no pirmās pakāpes, un no ceturtās pakāpes visām pārējām pakāpēm mēs spēlēsim maza 7. Minora gammā no pirmās pakāpes mums veidojas maza 7, no otrās pakāpes arī maza, no trešās pakāpes liela, no ceturtās pakāpes maza, no piektās pakāpes maza, no sestās pakāpes liela, no septītās pakāpes atkal maza, un tā tālāk. Un tieši tā paša uz atpakaļ.
tātad liela 7 veidojas no 3. un no 6. pakāpes minora gamā. No visām pārējām pakāpēm veidojas maza 7. Un visu beidzot iemācīsimies nospēlēt oktāvus. Tad gan mažora gamā, gan minora gamā no visām pakāpēm veidojas tīra oktāva. Un tieši to pašu iemācīsimies arī minora gamā. Un šie vingrinājumi jums palīdzēs gatavot frāzes improvizācijai. Labu veiksmi! Nu, lūk, un pieņemsim, ka mēs tagad esam iemācījušies visus vingrinājumus, visus intervālus un tādā garā, visas skaņkārtas. Un rodas jautājums, ko ar to visu darīt, kāda no tā jēga? Nu, lūk, jēga ir tāda, ka līdz ko mēs zinām, kā nospēlēt visus šos intervālus un vingrinājumus un gams, mums jau ir gatavs materiāls, ko mēs varam pielietot savējos solo, savās improvizācijās vai arī vienkārši rakstot dziesmas. Nu, piemēram, viena ģitāra varētu paspēlēt kaut vai lā minora septikordu vai arī jebkāds cits akords, kas iekļaujas do mažora gamā. Kaut vai pilnīgi labi laimi tur varam. Bet ne. Un otra ģitāra savukārt var spēlēt soliņu. Mākot nospēlēt šos intervālus, mums jau ir gatavs materiāls, ko mēs varam pielietot savos soliņos. Protams, mums arī jātrenējas to visu pielietot, jo pēc tam, kad mēs vienkārši iemācāmies spēlēt vingrinājumus, ir arī jāspēlē vai nu kopā ar kādu citu ģitāristu, jam sesijā, vai arī uz backing track, jeb fonogrammas. Vai arī mēs varam, piemēram, ierakstīt savu pavadījumu un tad trenēties spēlēt pa virsu. Nu, tagad es mēģināšu kaut kā aizstāt pavadījumu. Un sākšu es ar to, ka es nodemonstrēšu, kā izmantot variantu pa 3 un pa 4. Spēlējot šos vingrinājumus kā solo, svarīgi arī variēt ar ritmu. Ja mēs nevarijējam ar ritmu, tad tas viss skanēs tā, kā mēs spēlētu kaut kāds garlaicīgs vingrinājums. Tas neskanēs interesanti, bet līdz ko mēs pievienojam ritmu variācijas, viss skanēs brīnišķīgi. Nu, piemēram. Pa 3 sākumā. Triolēs. Pa 4. Ja mēs iespēlējam šo vingrinājumu triolēs, arī ļoti interesants skan. Pāriesim pie intervāliem. Sākumā terts.
Es jau pārgāju skortam. Queens. Sexts. Septīns. Un oktavs. Un pēc tam mēs varam izmantot arī tos nākamos vingrinājumus, kurus mēs mācījāmies. Pēc tam mēs varam visu ļoti brīvi maisīt kopā. Arī pentoniks mierīgi varam lietot, kāpēc ne? Garā mēs varam turpināt stundām ilgi, un reizēm sieva jau sāk man lamāt. Ko tu visu laiku spēlē to ģitāru? Bet vienkārši paņem vingrinājums un mēģini pielietot to dzīvē un improvizācijā un baigi jautri, es nezinu. Vienkārši tu spēlē, džemo ar sevi un neko citu dzīvē nemaz negribās. Un kaut kā tā. Turpiniet trenēties, spēlējiet ģitāru un jūs tiksiet tālu.